Re! Viss ēters ir te! Šī gada pavasara balsojumam izvirzītie kultūras notikumi iedalāmi divos periodos. Laikā, kad varējām apmeklēt koncerts, teātrus, kino un izstāžu zāles, un laikā pēc 13. marta, kad valstī tika izsludināta ārkārtējā situācija un kultūras norises varējām baudīt vien virtuāli. Šis kultūras patērētāju loks šajā digitālajā brīdī un situācijā krietni palielinās. Tas gan nenozīmē to, ka mūziķiem pēc kāda laika nebūs vajadzīga šī atgrieziniskā saite, jo tas ir tomēr tāds pagaidu variants. Pavasara balsojumā kategorijā mūzika žūrī izvirzījusi arī pirmo koncertu Lielajā ģildē, kas notika bez publikas. Tas ir simfoniskās mūzikas koncerts Mahlera 5. un Riks, kura video versija nākamajā dienā aplūkoja 6000 skatītāju. Izvirzīts arī Raimonda Paula koncerts viens pats studijā Latvijas Radio 1. Studijā, ko attālināti noskatījās vairāk nekā 130000 skatītāju. Mums ir jau šobrīd jāsāk domāt par to, ka tāda lieta kā koncertzāle. Ja vienu koncertu noskatās 6000 cilvēku dienas laikā, tad mēs nevarētu piepildīt 1300-1500 vietīgu zāli jaunu. Protams, ka varētu. Un nevajag aizbildināties tagad, ka mums varbūt to nevajadzēs. Kultūra būs vajadzīga arī dzīvā veidā. Mazāk no šī brīža ierobežojumiem cietus literatūras kategorija. Balsojumā ar jaunākajiem izdevumiem piedalās 5 autori. Savukārt kategorijā notikums izvirzīts spilgtākie gada sākuma notikumi – Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas 100. Jubilejas koncerts un Džeimesa Skulmes darbu izstādes mākslas stacijā Dubulti un Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Ja mēs atceramies arī to, ko teica Džema Skulme šajos savos rakstītajos vārdos, varbūt, ka šis brīdis ir tas, lai mēs ļautos tādam mazliet brīvākam domas plūdumam. Par savu iecienītāko kultūras notikumu 8 kategorijās no šodienas līdz pat 22. māja pusnaktī var nobalsot sabiedrisko mediju internetu vietnē lsm.lv. Līga Gaigala un Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.